Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Matejs 25. Nodaļā. Jēzus saka, tas ir tāpat kā ar cilvēku, kas pirms aizceļošanas pasauca savus kalpus un nodeva tiem savu mantu. Vienam viņš iedeva 5 talantus, otram 2, vēl kādam 1, katram pēc viņa spējām. Pēc tam viņš aizceļoja. Tuvī tas, kas bija saņēmis 5 talantus, laida tos darbā un nopelnīja vēl 5. Tāpat arī tas, kam bija 2, nopelnīja vēl 2. Bet tas, kas bija saņēmis 1, aizgāja aprakto zemē un paslēpa sava kunga naudu. Pēc ilga laika šo kalpu kungs atgriezās un pieprasīja tiem norēķinu. Tad ieradās tas, kas bija saņēmis 5 talantus, viņš atnesa vēl otrs 5 un sacīja, kungs, tu man iedevi 5 talantus, redzi, esmu nopelnījis vēl 5. Viņa kungs tam sacīja, labi, mans krietnais un uzticamais kalps, tu esi bijis uzticams mazās lietās, es tevi iecelšu pār lielajām, ieeji sava kunga priekā. Un arī tas, kam bija 2 talanti, atnāca sacīdams, kungs, tu iedevi man 2 talantus, redzi, esmu nopelnījis vēl 2. Viņa kungs tam sacīja, labi, mans krietnais un uzticamais kalps, tu esi bijis uzticams mazās lietās, es tevi iecelšu pār lielajām, ieeji sava kunga priekā. Atnāca arī tas, kam bija 1 talants un sacīja, es zinu, ka tu esi bargs cilvēks, tu pļauj, kur neesējis, un savāds, kur neeskaisījis. Tādēļ es bailēs aizgāju un apraku tavu talantu zemē. Redzi, ņem, kas tev pieder. Tad viņa kungs tam atbildēja, nelietīgais un slinkais kalps, tu zināji, ka es pļauju, kur neesmu sējis, un savāds, kur neesmu kaisījis. Tev vajadzēja dot manu naudu augļotājiem, tad es pārnācu dabūt atpakaļ savu naudu ar peļņu. Atņemiet viņam talantu un dodiet tam, kam ir 10, jo tam, kam ir, tiks dots, un tam būs pārpilnība, bet tam, kam nav, tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Bet nederīgo kalpu izmetiet ārā tumsā, tur būs vaimans un zobu griešana. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Palīdz mums to saprast. Palīdz mums to apzināties, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Iespējams, kādi no jums atceraties pirms vairākām nedēļām kādā svētdienā izteikto domu, ka Jēzus sacītās līdzības par Dievu valstību vēstīja nevis par to tik daudz, kāda šī valstība būs, bet gan par to, kāda tā ir tagad, kad joprojām tā tikai nāk, veidojas un top. Tāpēc šis un tas tajās līdzībās ir, uz ko būtu jātiecas un jāapzinās kā mērķis, bet šis un tas, ko būtu jāatpazīst un jāapzinās kā problēma, samezgojumu, destrukciju, veidošanās procesa blakni, bet varbūt arī brāķi. Dieva valstības nākšana ir kā liela koka augšana, kuram, vai tas izaugtu skaists, ir nepārtraukti tā augšana mazliet jākoriģē. Sasvimušie zari jāizgriež, jo nevelti arī par to runā līdzības par sinepju graudiņu, dārzu un dārznieku. Jēzus mums pievērš uzmanību, kādai vajadzētu un kādai nevajadzētu būt Dieva valstībai. Vēl viens negaidīts pagrieziens šajā domā saistās ar pagājušā svētdienā pārdomāto līdzību, kurā galveno lomu spēlēja 5 gudrās un 5 netik gudrās līgavas māsas, un kurā redzējām, ka rūpes par eļļu un bailes no līgavaiņa neapmierinātības kļūst par galveno šķērsli dalībai lielajā kāzu mielastā. Zīmīgi, ka tā līdzība sākās ar vārdiņu tad. Tad debesu valstība būs līdzīga, tur ir teikts. Bet ziniet, katrs tad rada jautājumu, nu kad tad? Un varbūt šis tad
nav tad, kad šī valstība būs gatava, bet apzīmē kādu no valstības veidošanās posmiem. Tagad, kad mēs tik daudz zinām un apzināmies, ka visi procesi un fenomeni, cilvēks, sabiedrība, realitātes uztvere, ticība, atrodās nepārtrauktā attīstībā un pārmaiņu procesā, kāpēc gan vai tas pats nenotiktu ar Dieva valstību? Vai tad ne tieši to nesaka Jēzus, kad viņš runā par Dieva valstības nākšanu kā norisi, kā darbību, kā attīstību? Dieva valstība sākās kā mazs sinepju graudiņš, ko jebkurš putns var noknābāt. Tā izplešās, tā kļūst kompleksāka, tā kļūst sazarotāka. Un katra līdzība par Dieva valstību ir viena noteikta šī attīstības posma tēls. No sākuma šķiet, ka visa Dieva valstības nākšana ir tik vienkārši process kā mīkls rūkšana vai sinepju koka izaugšana. Bet drīz redzam, ka līdzībās sāk darboties cilvēki, ķēniņi, līgavas māsas, visādi namu pārvaldnieki, cilvēki, kas dodas ceļojumos, kalpi, kuriem tie atstāja savas mantas, un tā tālāk un viss tas pasākums kļūst niansētāks, komplicētāks, daudzsvāņaināks, sazarotāks. Parādās jaunas strupceļa iespējas, bet arī jaunas durvis, jauna ceļa, jaunas iespējas. Šodien pārdomājumā līdzība, kuru šai svētdienai paredz baznīcas kārtība, par ko tad katrā svētdienā sprediķis ir jāsaka, šodienas līdzība runā par kādu ļoti izšķirošu un fundamentālu vērtību uzticēšanos. Redziet, kāds cilvēks aizceļodams savu mantu, nevis ilvieks seifā vai uzsit gaisā, vai ņem līdz, kā to varbūt darītu vairums no mums, bet uztic saviem kalpiem. Pie tam izturoties iejūtīgi pret katra prasmēm, raksturu, spēju tikt galā, viņš nevienam no viņiem neuzgrūž nepanesamo, bet vienlaikus nesniedz arī nekādas norādījumus, nedod pavēles. Arī tas pieder pie uzticēšanās. Brīvas telpas radīšana, kurā var notikt jebkas, tā tad arī kas jauns, nebijis. Tu radi telpu, kurā viss ir iespējams, tādu kā nākotnes klātesamības lauku. Tas ir līdzīgi, kā kad Jēzus saviem mācekļiem evaņģēlija beigās saka, viņš saka, nu vecīši, viss, ko jūs siesiet, tiks pat tiešām arī sasiets debesīs. Viss, ko jūs atraisīsiet, arī tiks atraisīts debesīs. Nu, tā kā lūdzu, viss jūsu rokās. Es jūs nekoriģēšu, es jūs nekontrolēšu, neko vairs jaunu neteikšu, neko neskaidrošu, ejiet, sudiniet, dariet, māciet, dzīvojiet. Kas būs, tas būs. Kas nebūs, tas nebūs. Vai top? Sākās nekontrolējams un jauns Dieva valstības atvēršanās, vairošanās, izaugsmes process, kas šajā līdzībā tiek nosaukts vārdā darbs. Viss esošais tiek vaists darbā, kur tas nevis nodeldējas un mazinas, bet vairojas un izplešas. Katrs jauns atvērtības un mīlestības enerģijas impuls dod šim darbam atkal jaunu un jaunu spēku. Nemīlestības haoss to par mīlestības kosmosu, to redzama patiešām jauna kārtība. Viss aug geometriskā progresijā, no mazām lietām par lielām lietām, un uzticēšanās vairojas. Patiešām viss top, taču ne visur un ne pie visiem. Kā zinām no līdzības, viens kalps no trim šajā darbā neiesaistās, bet gan iedot to vienu talantu apraka zemē. Tas, ka viņš izvēlējās citu stratēģiju, pats par sevi nav nekas slikts. Jo patiešām nekad jau nevar zināt, vai aprakt zemē nozīmē patiešām aprakt un noslēpt, vai arī aprakt vai no tā, kas izaugtu. Beigu beigās, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, viņš paliek viens, bet ja mirst, tad nes daudz augļus, kā Jēzus saka. No tās sēklas, kas pasvēpt zemē, var izaugt kaut kas ļoti skaists,
Taču šķiet, ka šis kalps varbūt bailēs ir tik apjucis vai tik neadekvāts, ka viņš līdzīgi kā tas apmānītais Buratino grib zemē paslēpt kaut ko, kas zemē neaug, no kā nevar nekas rasties. Jo šeit tomēr runa ir nevis par metodu, bet par motivāciju. Šim kalpam mums nezinām iemeslu dēļ ir radies izkropļots priekšstats par savu kungu. Kalpā ir kaut kāda blokāde, kas nespēja novasīt no iepriekš piedzīvotajām attiecībām ar šo cilvēku viņa uzticēšanos. Kalpā ir kāds aklums, kas to nejūt un nepiedzīvo. Viņš ir iestrēdzis, tā teikt, kādā iepriekšējā laikmetā vai attīstības posmā, tā teikt, viduslaikos, un ir nespējīgs uz darbu, kurā pārējie kalpi ir metušies iekšā. Pie tam viņš ir kalps, pret kuru aizceļojošais cilvēks bija jo īpaši saprotošs, uzticot viņam mazumiņu, tikai vienu talantu. Neapgrūtinot viņu ar nepanesami lielām kompleksām izvēlēm, apzinoties, ka šis kalps ir taču tikai pašā sākumā. Un tomēr arī tas viens viņam ir par daudz. Viņš nespēja to panest. Un tad ir problēma. Jo redzi, ja tu nespēji panest pat vienu, ja tu pat to vienu nespēji kaut tikai paturēt sev līdzās, panest savā kabatā, mēģināt ar to aprast, sajustās svaru, jēgu, nozīmi, ja tu pat to vienu kā tādu karstu kartupeli tūdaļ noroc, lai tas tev netraucē dzīvot, lai par to nav jādomā, vai ar to nekas nav jādara, ja tu pat neļauj, lai šis mazumiņš tevi sāk mainīt, pārveidot un ietekmēt, tad ko? Ja tu neļauj tam mazajam talantiņam mainīt kādu mazumiņu tevī, tad kā tu iedomājies mainīt un ietekmēt šo pasauli, sludināt Dieva valstību, rīkoties pa jaunam, nest pasaulē jaunu mīlestības kārtību? Tad tas viss ir tukšs un liekulīgi vārdi. Taču pats kalps to neapzinās. Viņš pilnā pārliecībā deklarē, ka es zinu, ka tu esi bargs cilvēks, tu pļauj, kur neesi sējis un savāds, kur neesi kaisījis, Tādēļ es bailēs aizgāju un aprakstu savu talantu, savu naudiņu, savu vego klucīti zemē. Kas tās ir par bailēm, kurā šis kalps iet pa savu dzīvi? Un kas tā ir par zināšanu, kurā šis kalps balsta savu eksistenci? Un redzēt, tā ir ļoti sena zināšana un ļoti sens bailes. Par tām vēstī un ar tām cīnās Bībeli jau no pirmajām tās lapusēm. Jo redzēt, atšķirot pirmo Bībeles stāstu, pirmo radīšanas stāstu, pašā Bībeles sākumā, mēs uzreiz sastopam vienu procesu, kas ir uzticēšanās pilns. Mēs sastopam radīšanu, kas sakņojās nesautīgā mīlestībā, uzticēšanā, visa redzēšanā par labu esam, un kas jau īpaši svarīgi absolūtā uzticībā cilvēkam, kuram viss šis radīšanas process tiek sestajā dienā uzticēts, lai cilvēks to turpinātu. Mēs lasām, ka pasauli tiek radīta ar mīlestības vārdu, Dieva gars vidinās virs haosa ūdeņiem kā tāds balods virs savas ligzdas, kur perē mazuļus. Mīlestības gars dzemdē šo pasauli. Un tad soli pa solim, lēnām, neuzreiz, nevienā rāvienā, miljardiem gadu gaitā viss attīstās un katrā solī radītais saņem svētību. Tiek apkamts, apmīļots un iedrošināts tālākajam. To nozīmē šie vārdi, kurus Dievs saka ik pa brīdim, redzi, viss ir ļoti labs. Tur nav runa ne par kādu grēku, ne par ļaunumu, bet par prieku un auglību un visa tapšanu. Tad jā, visā staro Dieva valstība, un kas gan vai cits tas būtu. Taču ir labi zināt, kā šis stāsts radās. Jo pirms šī stāsta bija kāds cits stāsts, kuru mēs tagad lasām kā otro radīšanas stāstu Bībelē. Un tur ir rakstīts par Ādamu un Ievu, paradīzes dārzu, čūsku, kura kārdina ēst no aizliegtā koka augļiem,
par izdzīšanu no paradīzes, par dzīvi, kas kļūst grūta un sāpīga, par darbu, kurš jādara mokās un sviedros, par nāvi un lāstu, kas ir stiprāks par svētību. Un šis otrais stāsts vēstī par tādu nedaudz citādāku pasauli nekā pirmais. Dzīve ir cīņa, pūles, bailes. Un ilgstoši šis bija vienīgais stāsts. Pie tam atcerēsimies, ka radīšanas stāsti netik daudz apraksta, kā viss notika, bet kāda ir šai pasaulē jēga, kāda ir tās būtība. Tas, kā tiek sākums aprakstīts, vēstī par to, ko tas nozīmē. Kāda ir šī pasaule, kas tajā ir galvenais. Kā jau teicu, kādu laiku šis tagad otrais stāsts, kā vienīgais, bija okei. Okay. Taču tad, kad pēc 3 vai 4 gadu simtiem pēc šīs stāsta rakstīšanas apmēram 550 gadus pirms Kristus ebreju tauta nokļūt trimdā, Babilonijas trimdā, un pazaudēja viss, kas tai bija, zemi, ķēniņu, templi un brīvību, tā sastapās ar turienes realitātes izpratni. Jo arī babiloniešiem bija savs radīšanas stāsts, tikai tas vēstīja vēl šausminošāku ainu nekā ebreju stāsts. Nu, kurā cilvēks tomēr bija radīts no zemes pīšļiem, un viņā bija iedvesis dieva gars, un sieviete bija radīta no vīrieša ribas, un vīrietis viņu redzot, tomēr teica, tas ir mans palīgs, nevis kalpone vai kā. Babiloniešu stāsts vēstīja, ka pasauli radusies no dievu cīņā nogalināto dievu ķermeņiem, un cilvēks no dieva asinīm, un pasaules būtība ir vardarbība, kas ir visas esības dzinēja spēks un metodi. Pasauli ir baiļu, neusticēšanās, aizdomu un draudu pārpilnu vietu, kur viss labais ir vienkārši jānorok zemē, jo apkārt ir tumsa, vaimans un zobgriešana. Un tad ebreji teica, tā neiet krastā. Nu, pasauli nav tāda. Nu, tā nebalstās nec vardarbībā, nec grēkā, nec ļaunumā. Tās sākumi meklējami pavisam kur citur. Un tāpēc viņi teica, mums ir jākoriģē mūsu pašu ticību, mūsu paši izjūtu un izpratni par pasauli un Dievu, jo mēs te Babilonijā piepeši redzam pie kāda izkropļojuma, pie kādas tumsas, pie kādām vaimanām un zobu griešanas, tā var mūs aizvest. Un tur trimdā, savas vēstures vienā no zemākajiem punktiem, viņi radīja vienu no vislielāko svētību un mīlestību izterojošiem stāstiem Bībelē, jaunu radīšanas stāstu, kas koriģēja un laboja papildināja un labāk izteica to, ko caur puķēm mēģināja vēstīt tas esošais. Viņi radīja jaunu radīšanas stāstu, ko novika pirmo, svarīgāko, pareizāko, un tāds tur arī palika. Nevis otrais koriģē pirmo, bet pirmais koriģē otro. Vai tā nevar notikt arī šodien pārdomājumā līdzībā? Kad pārējie kalpi, redzot, ko tas viens dar ar savu vienu talantu, saka, ne, nu tas neiet krastā. Mūsu kungs nav tāds, no kura būtu jābaidās. Viņš nav nekāds bargais. Viņš ir mums uzticējies. Un viņi sāk darīt to, kas kļūst par Dieva darbu, jo viņi saka, iesim citu ceļu, darīsim pa jaunam citādāk. Diemžēl mums nezinām iemeslu dēļ, šis otrais, senākais, nerevidētais radīšanas stāsts cilvēkos ir iesakņojies dziļāk, un tas nav tikai tāpēc, ka tas ir vecāks. Un mēs ar vienu kāju, bet dažiem ar abām joprojām esam tajā Babilonijas gūstā. Tajā pārliecībā, ka vardarbība ir risinājums, ka ļauno var uzvarēt ar ļauno, šīs pārliecības joprojām ir topā. Šīs babiloniešu mīts nekur nav zudis, bet turpinās mūsu domāšanā un rīcībā un arī valda mūsdienu pasaulē, kur cilvēki patiešām no sirds tic, ka ļaunumu var uzvarēt ar ļaunumu. Ka ar ļaunumu var apturēt karus, netaisnību un tamlīdzīgu. Un tā arī ir šī trešā kalpa ticība. Un lai Dieva valstī varētu attīstīties, ar šo ticību ir jāizskaidrojas. Tāpēc mūsu svētie raksti sākas ar kontrprogrammu šādai realitātes uztverei. Mūsu svētie raksti sākas ar protestu pret vardarbīgu un sodošu Dievu. Un pie šī, ar ko sākas svētie raksti, pie tā sākuma vienmēr jāatgriežās arī mums,
Jo arī kristietība savādā kārtā bieži savu izjūtu un izpratni par Dievu un pasauli ir vairāk būvējusi uz tā otrā stāsta bāzes. Priekšā izvirzot grēkā krišanu un iedzimto grēku, to, kas nāca vēlāk, bet pašu sākumu, pamatu un sakni iedzimto svētību un to, ka viss ir ļoti labs, atstājot otrajā plānā vai kādreiz pat aizmirstot pavisam. Un tam ir sekas, jo tumsas, vaimanas, zobu griešanas, jo projām šajā pasaulē netrūkst un šur tur tikai vairojas, neusticēšanās viens otram, vardarbības leģitimizācija, radības noniecināšana un izmantošana, tas ir tikai dažas lietas, kas mums ir labi zināmas. Bet Jēzus līdzība saka, nāk stunda un viņa ir jau klāt, kad šur un tur tie vai citi steiks tā neiet krastā. Tas nav pareizi. Dieva valstība līdzinās pavisam kam citam. Piemēram, vakar valsts svētku dievkalpojumā mēs runājām, ka ticības ceļu nav iespējams iet bez uzticama un patiesa drauga un ceļabiedra. Ka ticības ceļu mēs nevaram iet vieni paši bez mūsu dvēseles drauga, kā teica Ķeltu kristiešu. Mums katram ir vajadzīgs kāds dvēseles draugs, kas dod mums iedrošinājumu, kas ir mums atvērts, kas ar mums vīzdāv prieku un sāpes un ir arī gatavs mums kritisko aizrādīt un norādīt. Un bez tā dvēseles drauga, bez tā mūsu pretīm stāvētāji, kurš zina un pazīst mūsu domas un noslēpumus, mums draud garīgi maldīšanās un aplamības. Dvēseles draugs palīdz tev nobriest izaugt. Kā mēs varam būt savai valstī šādi dvēseles draugi? Kā baznīca un draudze var būt šāds dvēseles draugs visai pasaulē? Un kā var būt pasauli, mums var būt šāds dvēseles draugs? Jo beigu beigās vai tad tas nav viens no mūsu uzdevumiem? Palīdzēt visam kļūt labākam. Būt tādai gaismai šai pasaulē, lai tad, kad mēs no šīs pasaules aiziesim, pasaule būtu mazliet gaišāka nekā, kad tajā mēs ienācām. Nu tā, lai Dieva valstība būtu piedzimusi mazliet vairāk. To var arī trešais kalps, ja vien viņš mazliet ilgāk paturētu rokās savu talantu. Ja viņš to izturētu mazliet ilgāk, uzticētos ilgāk tam, ko vēl nepazīst. Tam, kas nāk nevis no tā, kam nekā nav, bet no tā, kam pieder viss. Tad varbūt šis talants sāktu vairoties. Āmen.